Re, viss ēters ir te! 457 tika kopumā atklāti jaunā vīrusa paveida omikrona gadījumu Latvijā. Tas ir par 128 gadījumiem vairāk nekā bija vakar. Epidemiologi novērojuši, ka deltas varianta izplatība ir mazinājusies, taču omikrona gadījumu skaits pieaug strauji. Ļoti liela daļa no atklātajiem gadījumiem ir nevairs lidostā, bet iekšzemē. Inficētie epidemiologiem norādījuši, ka jūt saslimšanas simptomus. Visvairāk omikrona gadījumu atklāti Rīgā un Pierīgā gados jauniem cilvēkiem, taču vairāk gadījumu konstatēt arī novados tālāk no galvaspilsētas. Vietējie gadījumi strauji pieaug no dienas uz dienu. Ir arī gadījumi, vietējie gadījumi, kuriem nav nosakām gan infekcijas avoti, gan arī inficēšanās apstākļi, kur cilvēks nevar pateikt, kur viņš ir inficējies. Sākotnējie dati par slimības norisi ļauj prognozēt, ka vakcinētajiem slimības gaita ar omikronu var būt vieglāka, taču šie dati pagaidām nāk no valstīm ar lielu vakcinēto īpatsvaru. Tas nozīmē, ka nav daudz datu par to, kā omikronu pārslimo nevakcinēti cilvēki. Speciālisti pauž bažas, ka omikrona lipīgums var radīt kārtējo veselības sistēmas pārslodzi, bet par to plašāk skatieties sižetā Panorāmā.